Tālasām jeb grāmatas 38. nodaļā. Tas kungs no tuksneša vētras mākoņa atbildēja Ijabam un sacīja, kas ir tas, kas dievu glābšanas nodoms aptumšo ar vārdiem, kuriem nav jēgas? Celies, apjos kā varonīgs cīnītājs savus gurnus, tad es tev jautāšu, bet tu man atbildi. Kur tu biji to laik, kad es zemi veidoju? Iekšā kā iegremdēt tās pamatbalsti? Vai kas ir licis tās stūrakmeni? Vai tu jebkad esi nonācis pie jūras izteks? Vai arī pastaigājies pa pasaules jūru tumšākajām dzelmēm? Vai tavā priekšā ir kādreiz vērušies vaļā nāves vārti? Un vai tu esi redzējis ieju ēnu valstī? Kur ir ceļš, kas ved uz gaismas mājokļiem? Un kur ir tumsas mītne? Kad tu tums spētu novest tās novadā, un kad tu tik labi pārzinātu tekas uz tās mājām. Vai tu zini debesu likumus? Vai tu nosaki debesu valdīšanu pār zemi? Vai tu vari likt savai balsī pacelties līdz pat padebešiem, tā ka straumēm līstoši lietus tevi pilnīgi pārklātu? Kas gan ar savu pašu gudrību spēj izskaitīt mākoņus? Āmen. Sveiki! Esmu mācītājs Aivar digitālā kvantu ekstrapolācija. Digitāla, jo esam binārā kodā, kvantu, jo esam mazākā iespējamā viņa daļa, ekstrapolācija, jo pēc manis vērtēsiet visu kopumu. Bet pietiks gar vārdu. Aicinu jūs uz mūsu virtuālo nometni. Šeit, ezera krastā, gribu jums izlasīt vienu no maniem mīļākajiem stāstiem par Jēzu. Stāstu var atrast trīs evaņģēlijos. Lasīšu, kā tas stāv rakstīts pie Marka, otrajā nodaļā, no 1. Līdz 12. Pantam. Pēc dažām dienām Jēzus atkal ieradās Kapernaumā un ļaudis uzzināja, ka viņš ir namā. Tik daudz ļaužu sapulcējās, ka pat durvi priekšā vairs nebija vietas, un viņš runāja uz tiem. Te nāca četri vīri, kas nes pie viņa kādu paralizēto. Kad ļaužu pūļu dēļ tie nevarēja viņam piekļūt, tie atsedz jumtu namam, kur viņš bija, un jumtu uzplēsuši nolaid gultu, kurā paralizētais gulēja. Jēzus, redzēdams viņu ticību, sacīja paralizētajam: dēls, tavi grēki tev ir piedoti. Bet tur sēdēja daži rakstu mācītāji un tie spried savās sirdīs. Kā viņš tā runā? Viņš zaimo. Kurš cits var grēkus piedot kā vienīgi Dievs? Un tūlīt Jēzus savā garā nomanīja, ka viņi sevī tā domā un viņiem sacīja. Kādēļ jūs tā spriežat savās sirdīs? Kas ir vieglāk? Sacīt paralizētajam, tev tavi grēki ir piedoti, vai sacīt, celies, ņem savu gultu un staigā. Bet lai jūs zinātu,
ka cilvēka dēlam ir vara virs zemes grēkus piedot. Un viņš sacīja paralizētajam, es tev saku, celies, ņem savu gultu un ej mājās. Un viņš tūlīt piecēlās un gultu paņēmis, izgāja ārā visu priekšā. Un viss izbrīnījās un slavēja Dievu sacīdam, neko tādu mēs vēl nekad neesam redzējuši. Amen. Stāstā par paralizētā cilvēka dziedināšanu un grēku piedošanu, Jēzus dod trīs atbildes vienlaicīgi. Pašam slimajam cilvēkam, viņa draugiem un farizejiem. Vispirms slimnieka draugiem. Redzēdams viņa ticību, Jēzus sacīja uz trieks ķerto, mans bērns, tev grēki tev ir piedoti. Tā ir šo cilvēku doma, kas likusi viņiem sākt rīkoties. Tā ir bijusi viņa pārliecība, ka ja viņiem izdosies aiznest savu draugu līdz Jēzum, ja viņu draugs sasniegs Jēzu, tad viņa stāvoklis mainīsies nevien kardinālā, bet, un tas ir galvenais, ļoti pozitīvā veidā. Jēzus apstiprina viņu vēlmi darīt labu savam tuvākam. Gribu maksimāli izmantot savu potenciālu, lai īstenot to, ko uzskatām par mūsu radītāju ieceri. Viss, ko jūs gribat, lai cilvēki jums dara, tāpat dariet arī jūs viņiem. Acīm redzami, paša slimnieka pagātnē bija kaut kas, kādēļ viņš varēja palikt piesaistīts pie gultas uz visu atlikušo dzīvi. Varam izdomāt daudz un dažādus scenārijus, kādēļ cilvēks var šādā situācijā nonākt. Piemēram, ejot peldēties nezināmā vietā, nevajag liekt ūdenī ar galvu pa priekšu. Latvijā katru gadu tādā veidā slimības gultā uz visu atlikušo mūžu nonāk apmēram 25 cilvēki. Amerikas Savienotajās valstīs šis skaitlis ir tūkstošiem, pat 10 000 kārtu lielāks. Ja godīgi, mums katram pagātnē ir kaut kas, ko varam atzīt par kļūdu, kas ir ietekmējusi un ierobežojusi mūs visā turpmākajā dzīvē. Ja vien es nebūtu mucis no kūra nodarbībām, un ja vien nebūtu to bitcoin būšanu pirms 10 gadiem uzskatījis par muļķīgu afēru. Jēzus atceļ šādu kļūdu un atgriež cilvēku taisstāvoklī, kādu Dievs priekš viņi ir iecerējis. Vai mums ir drosme savu pagātni nolikt Jēzus priekšā? Un vai man ir draugi, kas nebaidīsies man piedot grēkus? Kam jūs grēkus piedosit, tiem tie būs piedoti. Farizeji saka pirmie uztraukties. Zīmīgi, ka pārējie klausītāji nav vēl sapratuši. Nav vēl izdomājuši, ko īsti nozīmē šis notikums un nav ieraudzījuši tā visradikālāko nozīmi. Kā cilvēks var piedot grēku citam? Ja grēkojam paši pret sevi, neīstenojam to, ko Dievs bija paredzējis un sagatavojis mums, kas mums atliek kā piedot sev, ja turpināsim dusmoties, kā tieši tas mums palīdzēs? Kā ķēniņš Salmans teica, ik viens pats labi zinās savus sirds pārmetumus. Bet vai Dievs mums piedod? Viņš varbūt gadu tūkstošiem ilgi ir gatavojis apstākļus, kuros mēs būtu varējuši visai pasaulē parādīt, cik ļoti viņš mīl savus bērnus. Bet mēs toreiz palikām mājās, mums bija slikta oma un mēs nedarījām neko. Mums pašiem sevi ir jāpiedod, kas cits mums atliek. Bet vai Dievs mums piedod?
Un kad cilvēki nodara kaitējumu viens otram, skaudības dēļ apmelo, iekāras dzīti, izjauc ģimenes, ievaino, vai tad upuris var piedot savam pārdarītājam? Cieņpilna sadzīvošana cilvēku sabiedrībā nav tikai sociāls kontrakts, kad mēs visi apņemamies nedarīt pāri viens otram, cik tālu nu tas mums izdosies. Tā ir Dieva griba, tas ir Dieva likums. Tas ir ar viņa pirkstu rakstīts bauslības plāksnītēs. Viņš ir devis likumu, ka mums otrā cilvēkā ir jāredz tāds pat Dieva bērns, kādu mēs redzam sevī. Dievs ir šī noteikuma garants. Tev būs savu tuvāku mīlēt kā sevi pašu, jo es esmu tas kungs. Šo noteikumu pārkāpjot, mēs grēkojam ne tikai pret otru cilvēku, bet arī pret Dievu. Tādēļ absolūtā pakāpē grēku. Vai nu tas ir pašam pret sevi, pret otru, vai pret debesīm, piedot var tikai Dievs. Bet tai, Kapernaums namā, to dara kāds, kurš ir virs zemes. Tas liek saprast, ka Jēzus ir Dievs. Ka Dievs ir nācis zemes virsū un šeit būdams spēj dziedināt cilvēku, dziedināt to visā viņa būtībā gan cilvēku miesu, gan cilvēku dvēseli. Jo Dievs savu dēlu nav sūtījis pasaulē, lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasaules ar viņu tiktu glābta. Jautājums, ko Jēzus uzdod farizējiem, kas ir vieglāk, vai sacīt uz triekas ķerto, grēki tev ir piedoti, vai sacīt celies ņem savu gultu un staigā, neizklausās pēc pārmetuma. Tas drīzāk ir kā nestuvs, ar kuru palīdzību Jēzus cenšas šos savus kritiķus pienest sev tuvāk. Likt viņiem pārdomāt kompleksu problēmu, kur risinot, kurai meklējot atbildes Dievu vārdā. Viņi pietuvotos atziņai, ka šis namdars no Nācaretes ir Dieva izredzētais Mesī, līdzīgi kā Ījabam, kuram meklējot atbildi, kādēļ viņam nevainīgam esot ir tik daudz jācieš, tik atklātas dziļas patiesības par pasauli, un tas, ka atbildes uz to saistītajiem jautājumiem nav atrodams binārā, balts melns, vainīgs nevainīgs, slims vesels kodā. Kas tic Dievu dēlam, netiek tiesāts. Uz pasaules sarežģītākajiem jautājumiem ir vairākas atbildes. Jēzus ir šīs atbildes, jo viņš nav tikai cilvēks, viņš ir Dievs. Āmen. Mans Dievs, es nāku pie Tevis pēc palīdzības. Tu vienmēr esi mani sargājis, esi bijis man labvēlīgs, vienmēr dziedinājis mani, atjaunojis. Palīdz, lai es kopā ar visiem Dievu izredzētajiem palieku paļāvībā un cerībā uz Tevi. Piecel mani no manām kļūdām un grēka, palīdz, lai viss, ko runāju un ko daru, notiek tavam vārdam par godu un maniem tuvākiem par labu. Palīdz maniem brāļiem un māsām, kad viņu sirds ir smags, prāti bēdīgi un rokas nogurušas. Uzcel viņus tavā mīlestības pilnā vārdā. Palīdz mums piedzīvot tavu spēku mūsu dzīvēs un atgādini, ka tu spēj vairāk, kā mēs jau kad uzdrīkstēsimies cerēt vai iztēloties. Palīdz gaidīt uz tavām atbildēm, jo es zinu, ka tās ir labas. Pateicos par tavu pacietību un žēlastību. Es zinu, ka tu mani mīli vairāk, kā spēji to aptvert. Tavu dēla Jēzus Kristus dēļ. Mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tavu valstība. Tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien
un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Kunga Jēzus Kristus žēlastība un Dieva mīlestība un svētā gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem. Āmen.